Labvakar! Ir patīkami sākt Latvijas loto izložu vakaru ar veiksmes stāstu. Jau 220. Reizi simtgades loterijā laimēti 10 000 eiro. Šoreiz veiksmi uzsmaidījusi 27-gadīgajai rīdziniecei Laurai, kura strādā apkalpojošajā nozerē. Laurai ir izveidojusies tradīcija – katru mēnesi iegādāties pāris simtgades loterijas biļetes. Tieši tā darījusi arī tagad. Un veiksme bija viņas pusē – laimes ciks tērēts ceļojumam un vecāku sapņu piepildīšanai mājokļa iegādē. Apsveicam! Līdz 1. Jūnijam norisināsies papildspēle Laimeste Ziemeļvalstu gaumē. Un katru nedēļu 10 veiksminiekiem no Latvijas ir iespēja katram laimēt 1000 eiro. Tūlīt uzzināsim šīs nedēļas laimētājus. No 1860 reģistrētajām Vikingloto kvītīm izlozējām 10. 1000 eiro laimējuši Igors Smoļins, Līva Rancāne, Kristina Pazāne, Agris Eglītis, Imants Mastiņš, Raimonds Reinholds, Ieva Markus, Rudīte Pastare, Raimonds Bērziņš un Evija Mikazāne. Papildspēle uzņem apgriezienus un nākamos 10 uzzināsim jau pēc nedēļas. Taču jau sestdien noskaidrosim kārtējos Eurojackpot auto un sporta loterijas elektroauto veiksminiekus. Vakardienas Eurojackpot izlozē, kurā varēja laimēt 73 miljonus eiro, tika izlozēti šādi skaitļi – 3, 7, 34, 43, 50 un papildu skaitļi – 5 un 10. 5 skaitļus un 2 papildu skaitļus nav uzminējis neviens spēlētājs, un šeit arī pārējās laimestu grupas un laimesti. Uzkrājuma prognoze 13. Maija izlozē kļūsi vēl vērtīgāka un sasniegusi 85 miljonus eiro. Bet uzminot 5 skaitļus un 1 papildu skaitli, iespējams laimēt 2 miljonus eiro. Un tagad laiks šī vakara izlozēm. Sāksim ar džokers veiksmīgajiem cipariem. Ja piedaloties kādā no skaitļu izlozēm, būs spēlēts džokers un jūsu izložu kvītīs sakartīs visi 6 džokers cipari. Tieši tādā secībā, kā tos tūlīt izlozēsim, varat laimēt 150 000 eiro. Džokers pēdējais cipars būs arī šī vakara Latlito 5 no 35 izlozes 100 000 eiro vērtais papildu skaitlis. Sākam! Džokers pirmais cipars 7, otrais 4, trešais 1, ceturtais 1, piektais 0 un sastais, kas ir arī papildu skaitlis 2. Papildu spēlē džokers laimējuši kupona numura cipari 7, 4, 1, 1, 0, 2. Turpināsim ar Lafloto 5 no 35 skaitļiem. Laimest uzkrājums par pareizi uzminētiem 5 skaitļiem vairāk nekā 62 000 eiro. Uņa sakartīs arī papildu skaitlis klāt 100 000 eiro. Kopā uz spēles 162 607 eiro. Aiziet! Lafloto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis 26. Otrais izlozētājs 13. Trešais skaitlis šovakar ir 1. Ceturtais izlozētājs 11. Un piektais skaitlis šovakar ir 15. Šīs dienas Lafloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 1, 11, 13, 15, 26 un papildu skaitlis 2. Kā nākamā džokers 7 izloze. Tūlīt izlozēsim šī vakara veiksmīgo 7 ciparu kombināciju. Veiksmes gadījumā iespējams laimēt līdz pat 750 000 eiro. Džokers 7, pirmais cipars 4, otrais 2, trešais 7, ceturtais 2, piektais 1, sastais 1 un septītais 7. Papildu spēlē džokers 7, laimējuši kupona numura cipari 4, 2, 7, 2, 1, 1, 7. Laiks uzzināt, kā šovakar veicies Lafloto izložu dalībniekiem. Jūsu uzmanībā izlozes rezultāti. Un Lafloto lielais laimests nākamajai izlozē.
Tūlīt uzzināsim 500 un 1000 eiro laimētājus, kuri deva otru iespēju savai nelaimējušai Moment Loterijas bagātas biļetē. Šonedēļ tika reģistrētas 9689 biļetes un lūk arī veiksminieki. 500 eiro laimē Mukola Gorošanski, Dzintars Peksts. 1000 eiro laimē Maija Baltrakova, Kristīna Ionašku un Ričards Jujukins. Apsveicam! Un vakara noslēgumā Viking Loto izloze. Laiks uzzināt, kuri seši skaitļi un Viking skaitlis šovakar bija jāatzīmē, lai pretendētu uz 3 miljonu eiro vērto uzkrājuma prognozi. Vērtīgi laimesti jūs gaida arī citās laimestu grupās. Veiksmi! Viking Loto izlozē tika izlozēti šādi skaitļi. 1. Skaitlis 24 2. Skaitlis 47 3. Skaitlis 27 4. Skaitlis 13 5. Skaitlis 28 un 6. Skaitlis 37 Viking skaitlis šovakar ir 4. Viking Loto izlozēti šādi skaitļi: 13, 24, 27, 28, 37, 47 un Viking skaitlis 4. Uz tikšanos nākamajā izlozē.